Re, viss ēters ir te! Nav pamats svētkiem, jo eksāmens nav nolikts. Proti vēlētāju kustību par parlamentā nav ievēlējuši. Tomēr partija darbu turpina vēlot jaunu valdi. Kustības par kongresā šodien lielā mērā tika analizēti cēloņi neveiksmīgiem startam vēlēšanās un meklēt pieturs punktu turpinājumam, uzskatot, ka līdzīgi kā skolā palikšana uz otru gadu nenozīmē beigas. Turpina Zanda Ozola Balode. Šā gada augusta vidū apvienības attīstībai par reitings strauji nokrita. Iemeslus partija kustība par vērtējusi un analizējusi gan pati, gan šodien kongresā ar savu neatkarīgu vērtējumu aicinājusi dalīties pētnieku Mārtiņu Hiršu. Viņš norāda uz vairākiem faktoriem, tajā skaitā neveiksmīgu vēlēšanu kampaņu, kas nespēja nenoturēt esošos atbalstītājus, nepiesaistīt jaunus. Premjera Kariņa kritizēšana vēlēšanu kampaņā. Viens no galveniem iemesliem, kāpēc kampaņa nestrādāja. Trūka pozitīvu vēstījumu, kā mobilizēt gan pašiem sevi, gan vēlētājus. Vēl viens būtisks aspekts – sadarbība ar partiju attīstībai, kura arī partijas iekšienē tika vērtēta neviennozīmīgi. Arī izvēlētās personības balsu piesaistīšanai lielu daļu vēlētāju atgrūda. Un tomēr pēc iekšējas neveiksmju izvērtēšanas partija kustība par uzskata, ka tā ir milzīga pieredze un rūdījums, lai darbu turpinātu. Būsim godīgi, mēs esam atstāti kā otrgadnieki. Bet tad tu vari mierīgi mācīties un nākt ar pieredzi un zināšanām tādām, kuras viendienītēm partijām nav un nebūs. Pēc kāpumiem un uzvarām nāk sakāves un kritumi. Tāda ir pasaules, tāda ir sabiedrības, tāda ir arī politikas daba. Tas, vai būs jauni kāpumi un jaunas uzvaras, ir atkarīgs no tā, vai ir izdodas piecelties kājās, tad, kad ir paklupts, vai izdodas saņemties pēc neveiksmēm. Pēc neveiksmes vēlēšanās iepriekšējā partijas valde atkāpās, tomēr partijas dibinātāji norāda, ka tie neiet prom pa visam, bet dos vietu jaunajiem. Projām neviens neiet, ne es, ne citi dibinātāji. Mēs ceram, ka jaunā maiņa valdē spēs šos dažus droši vien grūtos gadus pārlaist, ka partija no B līgas Latvijas politikā nenonāks C līgā, bet turpinās atgriezties A līgā. Uz jauno valdi kandidātu netrūkst un netrūkst arī ideju, kā turpināt. Mums, piemēram, ir ļoti liela kompetence izglītības jautājumos, līdz ar to vienkārši piepildīt ar jaunu saturu, kas vēlētājiem varētu būt svarīgs. Un otra lieta skaidrot, kāpēc liberālās vērtības īstenībā ir ļoti svarīgas, lai mēs dzīvotu tiešām kvalitatīvā demokrātiskā sabiedrībā. Procesi ikvienā organizācijā, tajā starpā partijā, ir ļoti līdzīgā procesa jebkurā sabiedrībā. Un man šķiet, ka tas ir tieši tas mans potenciālais pienesums, saprotot to, kas ar mums notiek individuāli un arī kā organizācijā varbūt palīdzēt uzplaukt mums, individuāli, organizācijai un ar to arī valstī. Partijas kongress, valdes un tās priekšsēdētāji, kā arī līdzpriekšsēdētāju vēlēšanas vēl turpinās, un tā rezultātu apkopojumu paziņosim vakara panorāmā. Zanda Ozola Balode, Olofs Peršavics, Latvijas televīzija.